Pēc Pirmā pasaules kara pasaule strauji mainās. Mode, arhitektūra, mūzika. Pēc pārciestajām kara šausmām cilvēki grib atkal priecāties un dejot. Sākas Belle Epoque, zelta laikmets, modernisma laiki, un ļoti drīz tos pavada arī jauna mūzika, džess un tai piemēroti deju soļi, tango, bet galvenokārt fokstrots. No Amerikas Eiropā ierodas pirmās džeza grupas, ko latviešu laikrakstos dēvē par džezbendiem. Latvijā pirmie avīžu sludinājumi ar džezu parādās jau 1921. gadā. Drīz vien arī raksti, kas veltīti jaunajam mūzikas virzienam. Kas ir džess? Ņujorkas nēģeru dejs. Džess. No Ļeņingradas caurbraucot uz Vāciju, Rīgā ieradusies Amerikas nēģeru trupa. 35 personas, 20 kavalieri. Nēģeri izbrauc tālāk uz Vāciju, kur uzstāsies Karalaučos un Dancigā. Rīgā uzstāties mūsu iestādes nav devušas atļauju. Tomēr pirmais melnādaino mūziķu džeza ansamblis, kurš tiešām uzstājas Latvijā, ir džezbands Happy's Broadway no Parīzes. Tas spēlēja Jūrmalā 1927. gada vasarā un piedalās radiopāraidē, kas ir pirmā džeza radiopāraide Latvijā. Džeza attīstība Latvijā sākumā saistīta ar izklaides vietām. Bāriem, restorāniem, deju zālēm, kinoteātriem. Par Baltijas džeza citadeli pēc kara neapšaubām kļūst Rīga, kā lielākā Baltijas pilsēta, kā arī kā pilsēta, kas cieši saistīta ar Eiropu, īpaši Vāciju. Džess tikai pamazām kļūst par specifisku mūzikas žanru. Labu laiku tas mājo tikai krogos, varietē tipa restorānos, cirkā un kinoteātros, jo tiek uzskatīts, ka tā ir izklaidējoša vai deju mūzika. Viens no pirmajiem restorāniem, kur sāk spēlēt džezu, Osipova varietē Viktorija, Brīvības un Dzirnavu ielu stūrī. Café de Paris atvēra jau 1919. gadā. Un tad tik sākas, vai pareizāk sakot turpinās, eksotiski nosaukumi un vilinošas reklāmas, aicina no kara un juku laikiem pagurušos virpuļot dejās, brīžiem satrauktas, bet arī smeldzīgas un savādas mūzikas, džeza pavadībā. Kabarē un deju grīda Pikadillī, Romānova ielā 25. Varietē Trocadero, Brīvības ielā 9. kas piedāvāja grandiozu varietē kabarē programmu pirmklasīgu artistu izpildījumā. Deju grīdas Džimī un Šimidillī, viesnīcas Imperial pagrabā. Dancing Palace, Brīvības bulvārī 1. Vienīgā deju grīda, kas griežas un tika dēvēta par virpuļu grīdu, Liliputa, Krišāņa barona ielā 14. Šī restorāna īpašais objekts bija milzīgs akvārijs, kurā kā runāja peld ne tikai zivis, bet arī pārdzērušos viesu mirušie ķermeņi. O.U.K. Dzirnavu ielā 45, 47. Nakts lokāls Foxtrot Deal, Valdemāra ielā 27, 29. Tautā saukts par Foxtrot Dilli.
Džazbendi pamazām dažādojas, pārtop par džeza ansambļiem ar vairākiem izpildītājiem. Džeza kamera ansambļiem un visbeidzot par simfoniskajiem džeza orķestriem. Orķestra vadītāja fotogrāfijās uzreiz var atpazīt. Viņš stāv orķestrantu vidū un rokās viņam ir viola, viens no svarīgākajiem mūzikas instrumentiem. Tas ir eleganti ģērbtu kungu orķestris, kas pamazām no krogiem, restorāniem un deju grīdām pārceļas arī uz koncertu skatuvēm. Līdz 1940. gadam gandrīz visos Latvijā zināmākajos orķestros spēlēja vai tos vadīja pianists, violnieks un pirmais improvizācijas elementu ieviesējs Latvijā Džeks Mihaļickis. Dzimis 1908. gadā Smoļenskā, īstajā vārdā Solomons Šloma Mihaļickis. Mācījies Vācijā un Parīzē pie Parīzes konservatorijas pianista Izidora Filipa. Kopš 1931. gada viņš piedalījies praktiski visos vadošajos džeza kolektīvos Latvijā. Viņa spēle dzirdama arī pirmajos plašu ieskaņojumos, un viņš tika uzskatīts par labāko džeza pianistu ar savu raksturīgu spēles stilu. Straight piano manierē ar svingojošu ritmu. Tomēr 20. un 30. gadi nebija ne klusi, ne arī pārdomu vai nostalģijas laiks. Jaunievedumi pat izklaidējošas mūzikas dzīvē radīja skaļus strīdus un šaubas par šīs mūzikas ilgstošu pastāvēšanu un vajadzību. Vieni kritiķi to dēvēja par primitīvu nēģeru mūziku, kas izraisa vienīgi nekontrolējumus zemus instinktus. Citi tikmēr mēģināja saskatīt ko interesantu un galvenais – saprast, ka jauns laiks nāk ar jaunu skatienu arī uz mūzikas piedāvājumu. Pat tādi nopietnās mūzikas komponisti un diriģenti kā Teodors Vēšs un Jēkabs Vītoliņš savos rakstos un darbos mēģināja izprast. Kas ir džess? Tikai modes kliedziens vai tomēr kaut kas paliekošs? Tas bija dejošanas laiks. Ja vīrietis savu dāmu vēlējās aizvest uz restorānu, bija jārēķinās, ka jāmāk ne tikai koķetēt un raiti sarunāties, bet arī dejot. Viena no Rīgas smalkākajām izklaides vietām, protams, bija Oto Švarca restorāns Romas viesnīcā. Tur 30. gados sāka muzicēt bāra trio Džeka Mihaļicka vadībā. Tajā muzicēja arī saksofonists Oskars Saules-Purēns, akordeonists un pianists Rudolfs Tikanovs, bundzinieks Werners Troits, vibrafonists Eduards Ābelskalns un saksofonists Šulcs. Mūsu Džekijs. Tā viesnīcas restorāna viesmīles bārs vēlāk raksta savās atmiņās. Mihaļickis bija mūziķis un mākslinieks no galvas līdz papēžiem. Ja bija uz pasaules kāda vieta, kur viņš jutās īsti savā ādā, tad tā bija vieta pie klavierēm. Slaids, lokans, izdomas bagāts. Viņa pirksti šaudījās pa klavieru taustiņiem kā īsts brīnums. Viņš likās nenogurdināms. Spēlēja solo arī priekšnesumu starpbrīžos, ja to vēlējās apmeklētāji. Trīsdesmito gadu tehnikas brīnumi pārņēma pasauli tikpat strauji kā jaunā mode. Viens no efektīgākajiem izdomājumiem, ko nekavējoties sāka lietot, bija gramofons ar platēm. Ierakstu studiju bija maz. Tomēr 1931. gada nogalē Latvijā tiek dibināta skaņu plaša fabrika un izdevniecība Bellakord Elektro. Pirmais džeza solo ieskaņojums ir Šīs mūsdienās tik pazīstamās dziesmas autors patiesībā ir britu dziedātājs Leslijs Saronijs un dziesmas angliskais nosaukums Wheezy Anna.
Tomēr mums tā vienmēr būs Šņāci Minna, ko latviskojas un iedziedājis vēl viens leģendārs džezists Oskars Saulspurēns. Mūsdienās esam pieraduši, ka par pazīstamu mākslinieku ir zināms viss, arī viņa privātās dzīves detaļas. Par Džeku Mihaļicki nekas. Tikai tas, ka viņam paticis eleganti ģērbties un spēlēt uz labiem instrumentiem. Iespējams, ka ģimenes trūkums ir gluži labi izskaidrojams. Viņš nemitīgi spēlēja orķestros, muzikālās kafejnīcās ar franciskiem nosaukumiem Rokoko, Mona, Ninon, Café de Paris, Alhambra, Rīgas un Jūrmalas lepnākajos restorānos. Tā bija dzīve, kur jāstrādā vēlās nakts stundās un bieži līdz rīta gaismai. Galvenā vieta ierādīta džezam, ka šajā laikā ir gan modes kliedziens, gan veidojas par nopietnu mūzikas žanru. Tāda dzīve nav piemērota ģimenes veidošanai. Karš un padomju okupācija pārvilka treknu svītru džeza mūzikas attīstībai Latvijā. Daudzi talantīgi mūziķi aizbrauca, krita karā, gāja bojā vācu koncentrācijas nometnēs vai tika izsūtīti uz Sibīriju. Arī Džeka Mihaļicka liktenis bija traģisks, bet līdz pat šai dienai neskaidrs. Ir neapstiprinātas ziņas, ka viņš kopā ar citiem ebrejiem ticis nošauts Rumbulas mežā 1941. gadā, bet tikpat neapstiprināta ir ziņa, ka viņš noslapkavots pēc kāda konflikta restorānā. Mihaļickis, būdams ebrejs, nebija vienīgais, kas cieta kara laikā. Ebreju tautības mūziķu īpatsvars džeza žanrā ir viegli skaidrojams. Latvijā 30. gados valdīja nacionāla kultūra politika. Lielajos simfoniskajos orķestros tika dota priekšroka latviešu mūziķiem. Līdz ar to ebrejiem darbs bija jāmeklē citur. No otras puses, ebreju tautas mūzika jau pašos pamatos vērsta uz improvizāciju. Ebreju klezmera mūzikas tradīcija ir tuva džezam, tādēļ šiem mūziķiem džezs bija tuvs pēc būtības. Laiks no 1940. līdz 1945. gadam bija skarbs gan arī visiem ebreju mūziķiem. Leģendārais un ļoti pieprasītais violnieks un orķestra vadītājs Alģenovs, īstajā vārdā Jaša Levensons, 1941. gadā tika izsūtīts uz Sibīriju, kur mira. Violnieks un diriģents Miša Aljanskis, kur orķestrī spēlēja Mihaļickis, miris 1943. gadā. Tomēr visi šie mākslinieki darbojās kopā ar latviešu, krievu un citu tautību mūziķiem Latvijā un kopā veidoja Latvijas džeza sākumu.
Forši. Kas ir otrā pusē?